Esi ārsts, rezidents? Ieklausies! Slimnīca Ģintermuiža aicina tevi apgūt narkologa un psihiatra specialitāti pie mums Jelgavā. Ģintermuiža nodrošina visplašāko psihiatriskās un narkoloģiskās ārstēšanas pakalpojumu klāstu bērniem, pusaudžiem un pieaugušajiem, no neatliekamās specializētās palīdzības līdz medicīniskai, sociālai rehabilitācijai un aprūpei. Man, kā topošajam narkologam, ir fantastiska iespēja vadīt dažādas Eiropas sociālā fonda projekts, izglītojot Jelgavas pilsētas un tās novada iedzīvotājus. Ar slimnīcu Ģintermuižas atbalstu esmu apmeklējis konferences Tallinā un Varšavā. Esmu pateicīga, ka esmu narkoloģijas rezidents tieši slimnīcā Ģintermuižas. Šeit ir ļoti atsaucīgi un izpalīdzīgi kolēģi. Mani šajā slimnīcā gaida arī pēc rezidentūras beigšanas. Atceroties savu pirmo gadu šeit, prātā nāk pusiņš, kurš sagaidīja pie vilciena, lai vestu uz slimnīcu. Slimnīcas ilgadējās tradīcijas, kā Ziemassvētku bāli, piedalīšanās pilsētas gājienā un visārsts organizētie rezidentu pasākumi. Es jūtos, ka manas idejas šeit tiek atbalstītas, līdz ar ko ir izdevies uzsākt vairākus uz rezidentu iniciatīvas balstītas projekta slimnīcas ietvaros. Šeit ir iespēja piedalīties rezidentūras tradīciju veidošanā. Kopš esmu šeit, nevienu mirkli neesmu nožālojis, ka uzsāku rezidentūru slimnīcā Ģintermuižas. Šodien lepojamies, ka varam tev piedāvāt darbu un mācības estētiskā, labiekārtotā vidē, iekļaušanos profesionālā, draudzīgā kolektīvā, daudzveidīgas karjeras izaugsmes un attīstības iespējas, pozitīvu, iniciatīvas atbalstošu vadības attieksmi, dalību jaunu tehnoloģiju, pakalpojumu un projektu realizācijā. Mūsu vērtības – kvalitāte, pieejamība, efektivitāte, novērtējums, atbalsts, attīstība, izaugsme. Mēs tevi gaidām! Vairāk informācijas www.ģintermuiža.lv